Hanzas Perons un VFS Films piedāvā. Reiz Rīgas doma bija kā kārtīga pilsētas doma, bet tagad neķītru izvirtību Pereklis. Es, protams, nerunāju par īsto Rīgas domu īstajā rācnamā, bet par viltoto rācnamu šeit, kinopilsētiņā Sinevilla. Tas celts kā dekorācija filmai Rīgas sargi, bet tam otrā pusē izbūvēta poļu svingeru filmas Mansarda terase ar džakuzi vannu jēlām vakar sarunām. Adrešu jaunās sezonas pirmā sērijas tēma – viltus arhitektūra. Pirmā adrese – Sinevillas lampas pļavās. Otra – gluži reāls projekts Rīgā. Kurš? Te ir kino. Un kino pieņemts saglabāt intrigu. Adrešu viesis – aktieris Artūrs Krastiņš, kurš te plosījies nevienā vien kinolomā. Ļoti veikli. Drīzāk varētu būt otrādāk. Es esmu viesis tev kā... Es faktiski vienā no maniem ofisiem. Bija Rīgas sargos. Nu, pirmie bija Rīgas sargi. Jēcis. Ješka, jā. Faktiski šo jau uzcēla Rīgas sargu vajadzībām. Jā, jā. Tā, kad pirms tam Ēķis ar Graubu mūs vienreiz te atved ekskursijā, ka te nekā nebija. Jā. Te bija mālains, aizaudzis, un viņš teica, tur pāri ir Vecrīga, šeit ir Pārdaugava, tur atrodas dzelztilts ar sliedēm, un tur mums atrodas Krastmala. Mēs domājam, ka viņš ir sajūtis prātā, ja? Tas bija tāds pirmais kinoprojekts ar tādām dekorācijām. Jā, ar tādām, jā. Jā? Nu, Latvijā jau tas ir vispār unikāli, nu, šis viss. Un šitas stūris, mēs te bruģi rakām ar Jāni Reini un Keišu un Daudziņu. Un te es esmu gar šo stūri kā Žanis Lipkevecī. Viens no ebrajiem iemuka šeit, norāva savu žaketi, iedeva manu un es iejuku pūlī. Tas bija šeit. Un tas bija šeit. Un tādā veidā mēs iekļuvām geto. Es ar visu savu profesionālo kretīnismu nesazīmēju, ka arī tā bija Sinevilla. Nu, redzi, es ar savu profesionālo kretīnismu jebkurā latviešu filmā atpazīstu. Tas ir Sinevilla un tieši šeit un tā. Pirms 15 gadiem producentām Andrejam Ēķim te nebija domas par biznesu. Vienkārši vajadzēja dekorācijas vienai filmai – Rīgas sargiem. Meklēja zemi 50 km ap Rīgu. Nopirkas lampē no sava elektriķa un viņa kaimiņa. Sap citu tas, kur... Vai ne? Bet tu zini, ka tā arī ir Ēķa zemi. Viņš toreiz Sinevillai nopirka kaut 150 hektārus, un Sinevilla aizņem tikai labi 20. Te var redzēt, kā tas bija kādreiz. Reku vēl ir nu, tie mūri, kuri nav pārtapuši ne par kādu. Bet pieļauju, ka varbūt... Kaut kad, jā. Tiks iedarbināt. Tā kā Ēķis šito visu nopirka, šī bija praktiski vienīgā lietojamā ēka, dzīvojamā ēka, iedomājies, celta 40. Gadā, īsti pirms okupācijas. Jā. Un tad bija šitās te tās dažas pusabrukušās saimniecības ēkas. Nu, bet šis ir nepārprotami vecais kaut kāds. Šeit ir bijušas vecas saimniecības paliekas. Tās mūra drupas. Šī ir īstā māja. Jā, bet viņi galīgi pārtaisīti. Tāda viņi ir uztaisīti, nu tā Elzes māja. Jā, jā. Un reku, tā ir šī tāda veca sabrukus kūts. Jā, jā. Būtībā tu vecas mūrus izmanto tā kā, nu, tā kā pakaramo vienkārši jaunām drēbītēm. Uzkar virsū. Tikai vēlāk nāca atklāsme, ka dekorācijas var būvēt ne tikai vienai, bet vairākām filmām – iznomāšanai un pelnīt ar to naudu. Tāpēc daļa no Rīgas sargu šķietami grandiozajām būvēm vairs nav lietojamas, jo netika celtas ilgam mūžam. Bet Daugavu gan var izmantot? Daugavu var, jā. Un Daugava ir izžuvusi. Bet viņi varot piepumpēt trīs dienās no dziļurbuma. Un tad te var būt Daugava, Sēna, Venēcija. Un tas ir man ļoti mīļš objekts, tas tilts. Dzels tilts saucamais. Jo tā operācija bija kāda? Lai ieņemtu to Pārdaugavu, rota, ko vadīja Ģirs Ķesters, gāja pa tilta augšu. Jā. Un tā kā ņēma uz sevi to lielo triecienu. A mēs? A jūs? Mēs līdām pa tilta apakšu. Un reāli arī pa šitām līdām? Reāli arī šeit līdām. Un tas bija jāmontē, vai tu to varēji izdarīt? Es to varēju izdarīt, jo, kad tev, zin kā, kīno ir tā, ja tev pasaka lec, tu nedomā. Jā, jā. Pieejot tuvāk, maskas, protams, krīt. Metāla kniedes, uz pusēm pārgrieztas pingponga bumbiņas, akmens balsti, skaidu plātnēm piekniedēti plastmasas paneļi. Toties ir, ko rādīt un stāstīt turistiem, un arī ar to nopelnīt mazumiņu.
Tas bija uzlikts bruģis. Bruģis ir joprojām. Bruģis ir joprojām, bet... Tas, ko sākumā Ēķis nolaida Fēleri, ka būvēja tikai vienai filmai, viņš ātri saprata, ka nu nē, ka šis tiešām ir ilgspēlējoša plata. Un kāpēc gan blakus 20. Gadsimta Rīgai neuzbūvēt seno Romu? Bet putuplasts un skaideni vietēja. Paskaties, Edskars senā Roma. Šī savukārt ir 18. Gadsimta Parīze. Oho! Jā. Šitā savukārt ir kaut kāda nīderlandiešu jauniešu vampīru seriāls. Bet biznesis te grozās. Ne, kadrā ziņā tas, ka te parādīsies dažādu laiku arhitektūras aizvien vairāk soļā, tas gan ir skaidrs. Slampes pļāvu ainava mainās gluži kā pātrinātā filmā. Gan modificējot jau esošās dekorācijas, gan būvējot jaunas. Arī paša Ēķa filmā. Pie Rīgas sargu sliedēm sapņu komandas stacija, Torņakalna baznīcas vienā galā klases salidojuma kāzas, otrā – bēres. Tu jau kopš teātra laikiem es pieredzi, ka dekorācija zinu arī falša, pareizi. Tu zini, labākais bija tas, ka es vienu savu dzimšanas dienu esmu pavadījis zārkā. Mārtiņ. Bet tu regulāri esi spiests piedzīvot nereālo pasauli un tēlot, ka tā ir īstā. Tev tas netraumē, ka dekorācija ir putuplasta un... Teiksim tā, es par to laikam nedomāju. Es neesmu par to domājis. Bet zini, par ko es iedomājos? Arhitektūra ir īsta? Un tas taču viss ir izdomāts. Nē, tas ir izdomāts, bet tas tiek radīts dzīviem cilvēkiem viņu lietošanai. Un īstām pilsētām, es domāju, ka tas ir īsts. Bet tie vienalga ir kaut kādi sapņi. Bet tie ir realizēti sapņi. Teātris arī realizēti sapņi. Aktieru profesijas būtība ir noticēt visam. Noticēt, ka Frencis ir īsta, noticēt, ka baznīca ir īsta, ka Rīga ir īsta. Tu atceries, ka pirms dažiem gadiem taisīt te baigo pamatīgo pārbūvi ielai? Jā, protams, protams. Es kā riteņbraucējs jebkuru remontus Rīgā izbaudu savu sādu. Baroni iela, tu tā kā arī pieskait velo ielām? Jā. OK. Man kā riteņbraucējam šis pilnīgi apmierina. Tev ir OK? Jā, jo man ir svarīgi viena lieta, lai man ir pietiekami daudz vietas, lai man nav jābaidās no transporta, un lai es varu ērti uzbraukt tur, kur man vajag. Un uz Baroni ielas ar to viss ir pilnīgākajā kārtībā. OK. Ielas labiekārtošanas projekts tika solīts kā vērienīgākais Rīgā. Viszaļākā iela, visdraudzīgākā invalīdiem, tramvaju maģistrāle un pirmā Rīgas velo maģistrāle. Bet ielas platumu taču neizmainīsim. Visiem vietas nepietika. Velo braucējiem tika vien gludāka bruģīša klājums, ko nosauca par rekomendējošo velo joslu. Tu saki, tev tā kā ir OK. Man ir OK, ja man brauc bērni ar mani kopā, tad man ir spriedzinieks, protams. Tieši šis jautājums, ka ir jāsadala tik daudz transporta līdzekļiem, bet man liekas, pēc noteikumiem pat ir tā, ka šis nav veloceliņš. Pa veloceliņu nedrīkst auto braukt, bet pa šajien auto drīkst braukt. Uztaisam eksperimentu. Uztaisam. Tu būsi velo, es būšu auto. Un man būs priekšroka attiecībā pret tevi. O, re, ko tikko bija gandrīz. Kas bija? Mašīna nepalaida riteņbrauc. Tu brauc pa savu tipa rekomendējošo velo joslu, un es braucu uz atļauto 30 km/h daļēji pa brauktu, daļēji pa tramvaju sliedēm. Tūlīt mēs brauksim klāt pie pieturas. Un ko tu izdarīji, lai tu tiktu viņam garām? Uzmauc uz ietes, protams. Jā, tur apmalīt atļauju, ne? Jā, normāli. Braižam tālāk. Paskaties, nākamajā kvartālā ir cits apmalītas modelītes. O jā, te tik viegli uz ietes neuzbrauks, ne? Vecais, kā iet? Un ja tu vēl mani spied malā? Ne, jo man ir tramvajs jālaiž. Tu man garām netiec, pareizi. Labāk nē. Rīgas domes velo satiksmes koncepcija. Veloceļus iedala 6 veidos. Drošākais – maģistrālais veloceļš. Tāds bija plānots arī šeit. Rekomendējošā velo josla tikai 5. pēc nozīmības. Taču ir vēl trakāk.
Te nav pat rekomendējošās, jo uz tās priekšrokai būtu jābūt riteņbraucējiem. Šeit tā nav. Solītā Barona velomaģistrāle ne pēc viena likuma nemaz neietilpst Rīgas velo infrastruktūrā. Un, reku, šitas busiņš priekšā, tā ir... Tas arī ir šķērslis. Tieši tā tev ir nākamā problēma, jo tā man ir... Man ir jāpieņem lēmumus, vai tagad viņu apdzīt pa šo pusi, kā pēc noteikumiem būtu jādara. Vai braukt uz ietus. Vai drošības labad. Uz šeit, ietus, kur šeit, ir dusmīgi gājēji. Bet šeit tu pat nevar uzbraukt uz ietus. Paskaties, kā tu šitien te šeit ir... Šeit es nevaru uzbraukt, ne. Nu, ja? Tā apala šeit nepieļauj. Bet ja es brauktu ar bērniem, piemēram, ja? No. Mēs obli 100% brauktu pa ietvi. Ok, nu, vai ne? Jo tā ir daudz drošāk. Skaties, tagad tev priekšā ir vēl viens brīnumiņš. Jā. Pēkšņi velo celiņš no brauktuvis uzbrauc uz... Atā. Atā, uz ietvi. Un tur pēkšņi ir... kaut kādi neuzmanīgi gājēji. Bērni. Jo arī tur, līdzīgi kā šeit uz brauktuves, tas tā velo, tipa velo josla, es visu laiku saku tipa velo josla. Nekādā veidā nav norobežot no pārējiem satiksmes dalībniekiem šajā gadījumā gājējiem, un redz, kur ir tieši tā. Viens gājējs arī normāli iet pa tavu un ceļu. Un te es nesos virsū milzīgam Volkswagenam. Ir kaut kādi noteikumi, ir kaut kas, kas ir sazīmēts, sataisīts. Bet ir tā reālā dzīve, un tā satiksme notiek, nu, balstoties uz cilvēku, teiksim, godaprātu. Un vienalga Jā. Ir tā, ka izdzīvo Jā. Izveicīgākais un gudrākais. Nu, tu pilnīgi pareizi saki, šeit satiksmes regulēšana ir atstāta pašu satiksmes dalībnieku ziņā. Jā, tieši ziņā. Tā. Jā? Un zini, kur vēl tā ir? No. Dienvidaustrumāzijā. Tur arī izdzīvo, var cegot, lielākajam priekšroku. Jo es izdaru šitā te. Kaut kā jau tu izdzīvo, ja? Jā. Kaut kā pilsētnieki ir iemācījušies izdzīvot arī bez ceļu satiksmes noteikumiem. Pēc reklāmas turpinām stāstu par viltus arhitektūru. Mums labi. Un atgriežamies gluži reālajā kinopilsētiņā Slampē. Kad vairāk nekā pirms gadsimta Rīgā tapa preču stācijas peroni, šī noliktava pat nenojauta, reiz būs tukša un pamesta. Bet tad pienāks laiks, un tā pārdzims jaunai dzīvei. Uz peroniem atkal rosīsies cilvēki. Senie mūri vizuļos saulē un izstaros kultūras gaismu. No to sauks Hanzas perons. Hanzas perons un VFS films piedāvā. Железной рукой загоним человечество к миру и счастью. Счастью. Загоним. Iedzīsim pasauli laimē. Šitā māja, nepateikšu Pārdaugavas iela kurā, bet ir mats matā tāda māja. Un vienreiz vienu kundze gados atbrauc uz ekskursiju pie Mareka. Mareks redz, viņa raud. Un viņš domā, nu kaut kas nav labi kundzei un tā. Viņa atpazinusi, ka tie mani logi. Un tie kaimiņi dzīvoja. Nu, pilnīgi savu bērnības māju atpazina. Zinu, sargos tu atceries, te bija jauniesaucamo punkts. Vēlāk sapiņu komandā te bija lauku kaut kāds kultūras nams. Aha. Vēl vakar te bija vai kāzu vai bērnu ielasts klases salidojumam. Šodien tev ir puķu veikals. Nu kā dzīvē, nu? Vai ne? Viens nomnieks nosprākst un nāk nākamais. Au! Au! Visu! Au! Tas nav savienojums ar pozitīvu seksu, skaidrs? Tas nav savienojums ar pozitīvu seksu. Es dzirdēju kolektīvu seksu. Ar kolektīvu. Šī vieta ir dzīva. Tā ir filma par dzīvi? Viss filmas, Mārtiņ, par dzīvi, arī Černobīļa. Tikai tieši tā dzīve mēdz būt dažādi. Dažādas mēdz būt arī režisoru prasības pēc dekorācija autentiskuma. Jānim Streičam Rudolfa mantojumā vajadzēja īstu, pamatīgu guļbūves saimnieku māju. Rudolfa māja. Reku, tevi cokoliņš, jā? Jā.
basies, te ir pat bērza, tās īstā līnija. Un te ir sūna, vai ne? Un te ir sūna spraust iekšā. Jā. Jā? Nu, tā bija Streiča prasība uzbūvēt. Viņam atkal vienmēr vajag īstu. Viņš nevarētu filmēt vietā, kur būtu tikai fasāde, piemēram. Bet dažus gadus vēlāk Ēķa un Graubas namie Gredzenā viena tās fasāde pārtapa par infantīlu zemgaļu pili ar sengrieķu kolonnām. Šīs te ir nu, depo niedru. Nu, tas sietiņš, ja, tāds nopūsts ar vienādu palēku krāsu. Nu, bet redzi, kamerā izskatās labi. Uz ekrāna izskatās kā vajag. Nu, redzi, un te ir agaldās divas dažādās pieejas. Nu, cik falši mēs taisam, ja? Vai mēs patiešām liekam īstu dakstiņu jumtu, kas varētu mierīgi stāvēt 100 gadus, vai arī mēs uzmaucam pa virsu vienkārši dēļus, kas, nu, skatās, tas nav nekāds jumts, tā ir vienkārši dekorācija. Our destiny has spoken. Kneel before your new ruler. Namē Gredzenā tu biji pāvests. Tu līdz šejienai, līdz zemgalē netiki nemaz. Nē, nebija nekāds vajadzības. Jā. Es dzīvojos pa Romu, proti pa Jaunpils pili. Un iedomājies, ja pēc kaut kādiem cik tūkstots gadiem arheologi Jā. Vai vēsturnieki uziet šādu te vietu. Jā. Ko viņi padomā, nezinot, ka te ir bijusi kino pilsēta? Viņi pārrakstītu vēsturi. Latvijas vēsturi. Tāpat ko tas ir izdarīts jau tagad šeit. Tā kā principā Sinevilla ir galvas jaukšana vēsturniekiem. Tāpat kā Barona iela galvas jaukšana pilsētniekiem. Ja? Pļavas zāles, kas pārņem neīstās vēstures dekorācijas, gan ir īstas. Un tām te ir dabiskā vieta. Vai tāpat nav pilsētā? Pilsētas zāle ir cilvēki. Arī tie izdzīvos par spīti jebkādām dekorācijām. Vēl viens solījums, tā kā Barona iela pabeidza, ka šī ir pirmā Rīgas iela, kas visā garumā ir piemērota vairadzīgiem cilvēkiem. Jā. Kļūdu bija daudz. Pasties, piemēram, šitie te reklāmas stabi. Jā. Ka taktīlā josla iet tieši iekšā reklāmas stabā. Šī ir taktīlā josta. Jā, šajā ielas posmā šī ir kā taktīlā josta. Sākumā teica, ka stabus ņems nost. Nu, jo vai te reklāmas stabu nevar uzlikt kādā citā vienā. Izvēles nevar. Stabam jāpaliek. Un tad taisīja šitā te apkārt, redzi? Bet tam stabam arī. Nu jā, un tagad viņš uztaisīja šitā te apkārt, ka viņš apie. Bet tad man ir jautājums. Nu? Kas ir šis? Ja es esmu aklas cilvēks. Jā. Un es pēkšņi sataustu, ka, te ir manējais brailiņš, ja? Jā. Es loģiski saprotu, ka es šeit varu iet. Projekta arhitekte atzīst, ka ar vairedzīgajiem nesapratās. Trūcis vienotas terminoloģijas un vadlīniju. Viens domājis šķēršļu joslas malu, otrs joslu, pa kuru jāiet. Taču es aktieris. Es? Jā. Iztēlojies, ka tu esi neredzi. Vienkārši aizver acis ciet un aizē pa šo joslu. Aizēja līdz krustojumā, bet tu neskaties. Es neskatos. Ja? Baigā sajūta, tāpēc, ka tie trokšņi apkārt. Redzi, es tagad jau esmu uz gludā. Nu, bet tad kā papakaļ uz tās savas taktīlās? Es esmu uz tā... Es esmu vispār panikā. Es neatšķiru, kur ir upjais. Ā, ar upjo bišķi var atšķirt. Jā. Nē, mani jāpatauzt, es tev saku. Nu, to arī teica vairedzīgie cilvēki tieši tā, ka viņi... Nu, tur tā grumba nav tik izteikta, nav, tad ir jāvēlēt plānākas zoles, lai Jā. Tu varētu viņu tā bet labi no šitādā lietainā laikā es atvainojos, ja? Bet paralēli ir vēl arī šitie te pumpainie bruģīši. Nu, varbūt, ka šis ir tā kā sajūtamāks nekā tie ķieģelīši, bet tā grūti teikt. Un arī tas, ka šo materiālu, kas ir, nu, tā kā viena no galvenām lietām, ļoti daudz izmanto dekoratīviem nolūkiem. Aha, neko nevar saprast. Cik vēl tālu līdz krustojumam, cilvēki? Vislielākais trūkums vairedzīgajiem – ielu šķērsošana. Un kā es zinu, kāda gaisma ir? Luksafori pat pēc tik vērienīgas pārbūves nav aprīkoti ar skaņas signāliem. Kā tā? Atbilde skan ciniski. Tāpēc, ka šis viss lielais Barona ielas projekts ir patiesībā tikai seguma maiņas projekts. Es esmu pāri? Jā. Te ir Ozīris? Jā. Cilvēki ar... Nākamais tests – ratiņkrēsli.
Parastos tramvajos ar tiem nekādi netikt. Zemgrīdas vēl kaut kā. Jā, bet kā? Redz, te tāds slīpums ir un mani nes uz ielas braucamās daļas. A, nopietni, jā? Jā. Jau 10 gadus Rīga iepērk dārgus zemās grīdas tramvajus. To pilnvērtīgai lietošanai pieturās jāierīko paaugstināti peroni, lai iekāpšana būtu vienā līmenī ar tramvaja grīdu. Nē, nu vienkārši grib kaut kur braukt, bet nav iespēja. Nav iespēja. Nesen Rīgas mērs stāvēja šeit un solīja peroni. Solījumu neizpildīja. Nu, tāpēc, ka slīps ir, redzi? Visā Baronielas tramvaju maģistrālē nav nevienas jēdzīgas pieturas. Tātad pirmais vagons apstājas šeit. Tavs durvis, kur kāp iekšā, ir kaut kur šeit. Bet nu, tu pilnīgi noteikti pa šo apmalību netiksi lejā. Tad man ir jābrauc par riteņbraucēju celī. Nu, tev būs jāpaskrien atkal, nu. Nu, es tā kā kā es varu tikt, es nezinu. Kas man jādara? Tramvajam tīzli pieķibināts pagaidu pacēlājs. Tā platforma bruģētajai ielai nepieguļ, un bez līdzcilvēku palīdzības ratiņkrēslā sēdošajam iekšā netika. Visi gaida, satiksmes tāv. Tikmēr uz viņu gaida. Gan pārpilns tramvajs, gan autokorķis uz ielas. Iekāpšana mums prasīja 4 minūtes un 4 cilvēku palīdzību. Jā, vispār. Es nebiju iedomājies, ka tas ir tik neiespējami. Šī šobrīd ir vienīgā iespēja cilvēkiem ratiņkrēslos tikt iekšā tramvajā. Super, liels paldies. Laipni lūgti sabiedrībā. Tas bija diezgan nepārāk patīkams piedzīvojums. Jo es pilnīgi tā kā sajūtos, un zini kāpēc? Tāpēc, ka cilvēciskais faktors nostrādā. Tu traucēji citiem? Es traucēju citiem, bet pasties, kas notika. Uzreiz bija cilvēki, kas bija kas palīdzēja. Un tanī brīdī tas kļuva jau personiski. Kad no zaļākās Rīgas ielas aizvāca puķu vāzes, jo kopšanai vairs neesot naudas, tas jau šķita kā traģikomiska farsa Kalngals. Taču nē. Cits domas lēmums to pārspļāva. Barona iela būs pirmā centra iela bez autosatiksmes. Konsultants, slavenākais Kopenhāgenas pilsētplānotājs Jans Gēls, un tas notiks jau šovasar, nenotika. Un kāda bija tā ideja, kur to transportu novirzīt? Nu, pa... Pa Čaki ielu, pa... Nu, jā, nu, kad būs Čakena salāpīta beidzot, tad brauks pa turienu, nu... Bet kas staigātu šeit, kur tagad mašīnas brauc, ja nebūtu mašīna? Tad kā? Šīs ielas daļa paliktu neizmantota pilnīgi. Bet tad un tikai tad būtu iespējams ierīkot to, ko Rīgas domē no sākuma solīja, to velo maģistrālu. To maģistrālo velo savienojumu ar patiešām no satiksmes, gan no gājējiem, gan no sabiedriskā transporta tātad, kārtīgi nodalītām. Es gribu saprast, tātad šī brauktuves daļa tad būtu tikai tramvajiem un velo braucējiem. Jā, jā. Absurds tas ir tādā ziņā, ka tu tikko esi izgāzis vairāk kā 4 miljonus projektā, kur profesionāļi ir kūpošām galvām domājuši, kā savietot visu, tai skaitā autotransportu. Tu šo naudu iztērē, tu projektu realizē, un tu bombs momentā nāc klajā ar ideju, ka nē, tu to autotransportu tomēr te neliksi. Un tu zini, es arhitektei prasu, bet ja tu jau no sākuma zinātu, ka te nebūs autotransports, tad tas projekts būtu savādāks. Viņš saka, bet protams. Bet loģiski. Protams, ka pa to nelīdzeno bruģi. Ar kalnu divritiņiem braukt. Jā, vai ne? A, tad domā, ka viņš būtu jāplēš nost un viss jātais līdzens? Nē, nu, bet loģiski. Nu, kā, nu, bet nu, tad tu uztais kārtīgi. Tā, ka patiešām var braukt velosipēdisti, nu, ne tikai vienā rindiņā, bet var arī apdzīt viens otru. Tad loģiski, ka tai joslai būtu jābūt platākai. Ja? Un viņai būtu jābūt arī ar reliefu, ar nu, atšķirīgu augstumu nodalītai arī no sabiedriskā transporta. Tikai tad tu varētu patiešām arī izbūvēt kārtīgi visus tos pieturvietu peronus, ja? Ja? Bet tas jau būtu pilnīgi cits projekts. Ja?
Turpretī šis ir Viltus arhitektūras projekts. Dekorācija. Viltus velo maģistrāle. Viltus tramvaja maģistrāle, Viltus ceļi neredzīgajiem, Viltus pilsētas apstādījumi, jo pat par tiem jārūpējas mums pašiem. Iela palikusi mūsu rokās, nevis dzīvošanai, bet izdzīvošanai. Vai varbūt tomēr sadzīvošanai? Iedomājies, es zvanīju uz to pašu Rīgas domas satiksmes departamentu, jo loģiski gribējās arī viņu viedokli. Un man tā presa sekretāra jau pirmajā telefonā. Es viņai jautāju, man audiences pie departamenta direktora. Viņš saka, diezē viņš ar jums gribēs runāt. Viņš par to vairs negrib runāt. Viņš negrib runāt. Ja? Viņš ir saguris no šīs tēmas. Es atvēlēju, es kā rīdzinieks esmu saguris no šīs ielas.